Gint, šī bija tava dzīves spēle lielākā? Tā varētu teikt, visi spēki ir atdoti un nav vienkārši spēku, nav vairs emocijas un krūti bija, bet nu, viennozīmīgi visa slava, gods un pateicība Dievam tēvam, dēlam, svētiem un dēlam un karam un amen. Jo tādas spēks un arī to golu, ko mēs iesitām, tas ir, nu, tas ir brīnums un nebija viegli. Tas ir Eiropas labākā komanda, Eiropas pasaules labākie spēlētāji, bet nu, mēs turējāmies latviešu puikas un man pa to ir prieks, kad ka vismaz iestām to golu un turējāmies līdz tā, es nezinu, kur tā minūte bija. Bet, nu, spēki izbeidzās. Cristiano Ronaldo sekšana, grūtākais, ko tu savā dzīvē esi darījis? Nē, nu, ir bijušas grūtākas lietas, protams. Bet, protams, viņš ir labs. Nu, tur nav ko piebilst, nav ko atņemts. Cepur nostiņam, kad viņš nu, parādīja, kur viņš ir un kur es. Bet nu, man tas nav pa apkauninājumu, es nekaunos no tā. Es esmu priecīgs, ka man tāda iespēja bija par teņu uzspēlēt un arī atņemt viņam varbūt pāris bumbas. Pašā spēles sākumā tu viņu tādu šausmīgi mīlīgi apķēri, viņš par to bija drosmīgi dusmīgs. Ko viņš tu tur teica? Es nezinu, ko viņš teica, bet nu, man bija uzdevums pie viņa standartos spēlēt. Un, prieks, ka vismaz vienu uzdevumu izpildīju, kas man bija uzdots, tas ir pie standartiem viņu nosekt. Bet nebija viegli, jo nu, viņš lec, tā kā es nezinu, kas. Tā kā ķengurs, jā. Pa spēli runājot, pie tā 1-1. Ticēji, ka mēs varam noturēt? Īstenībā jā, es ticēju, ka mēs varam nosargāt, bet es zināju prātā, ka tās svarīgas pirmās 5 minūtes ir tā koncentrācija, ka zūd un tajā brīdī neielaist. Un centāmies to izdarīt, bet nu, viņi iesitajās minūtēs. Domāju, ja būtu noturējušies, varbūt vēl būtu iespējas kaut kādas. Pēc spēles arī pats piegāja pie Cristiano, ko tu viņam pateici? Es viņam pateicu, jā, ka man prieks bija viņu spēlēt un ka viņš tiešām ir labs spēlētājs. Man bija gods viņu spēlēt un pateicos vienkārši viņam pa spēli. Kurš savāc krakli? Es nezinu, tas, kad kāds savāc krekls, mēs te neatbraucām dalīt krekls. Mēs atbraucām aizstāvēt Latvijas godu, nevis krekls dalīt un spēlēt priekš Latvijas, nevis skatīties, kurš kuru krekli dabūs. Paldies, un jūs to arī izdarījāt, Geči. Paldies.